atrodos pie viena no abstraktākajiem darbiem – ūdens uz mēnesi. Zemūdens pasaule ir, manā redzējumā ir kaut kas ļoti maģisks un neizpētīts. Tādēļ šis uzdevums liks padomāt un izveidot kaut ko ļoti radošu. Mans uzdevums, ko šodien vajadzēs veikt, ir zemūdens maska, jeb nosaukumā Neptūna maska. Jums vajadzēs griķus, lai no šī iepakojuma taisītu masku. Līmi, gumijas, striķīti, otu, vienu vai vairākus, gošu krāsas, šķēres, kādu rakstāmo, trauciņu, jogurta trauciņu mutes aizsargam, un kādus trauciņus, kur jaukt krāsas un ieliet līmi. Sākam jaukt kastīti vaļā uzmanīgi, plēšot maliņus. Izvēlamies laukumu, uz kura mēs zīmēsim masku, lai pēc tam to izgrieztu. Ņemiet šķēres un uzmanīgi duriet caurumiņus. Varat izmantot gumijas, bet man personīgi patīk labāk kurpju auklas elastīgās. Lai nofiksētu gumiju, jums būs nepieciešams sarkociņš vai kāds zobbakstāmais. Nolauziet mazu gabaliņu un ievietojiet šeit pie gumijas, kur ir tā cilpiņa, lai viņa nekristu laukā. Tāpat izdariet otrā pusē. Uzklājam biezā kārtā līmi uz brillēm un mutes aizsargu. Paņemam grīķu paciņu un atgriežam augšiņu. Jūs varat bērt gan no paciņas, gan ar roku ņemt. Tagad mēs esam pie balvas, kuru saņems tas, kura maska būs visradošākā. Un jūsu izveidotās maskas jūs varat iesūtīt mums, mēs izvērtēsim un dosim ziņu, lai uzvar radošākais.